Re, viss ēters ir te! Ekonomikas ministrijā skaidro redzot, ka elektroenerģijas un gāzes cenu pieaugums negatīvi ietekmē iedzīvotāju maksātspēju, būs jālemj par izmaiņām valsts un pašvaldības sniegtā atbalsta regulējumā. Lūk ministrijas komentārs. Skaidrs, ka situācija, kad iedzīvotāji nonāk šādā situācijā, kad viņiem ir grūtības samaksāt par saņemto pakalpojumu, pēc būtības vedina domāt, ka ir tāda sociāla rakstura problēma. Un šajā kontekstā arī valdība tika atbalstījusi arī Labklājības ministrijas iniciatīvu par šo mājokļa pabalsta paplašināšanas loku. Un jāsaka, mēs no savas puses skatāmies un jau iepriekš arī paudām viedokli, ka iespējams šis paplašināšanas loks būs pamazu un ka iespējams jāskatās ir plašāk. Un ja šī situācija apstiprināsies, tad, ka šis ieviestais mājokļu pabalsts ir nepietiekošs, tad skaidrs, ka ir jāatgriežas atpakaļ pie diskusijas par šo ieviesto sociālās palīdzības instrumentu atvērumu un jāizvērtē iespējas arī to paplašināt tik tālu, cik tas nepieciešams, lai aptvert visas šīs iedzīvotāju grupas, kuras saskaras ar šo sociālo raksturo problēmu šobrīd.